Hidrādes. Tas ir svārups. Sidiens! Kas par vārtu guvumu, Kaspār? Otro spēl pēc kārtas, Kaspars svārums nākot uz laukuma, gūst vārtus. Un šoreiz, nu, nav mums tāds virslīgs apskats par labākajiem vārtiem. Šies tiešām vērā ņemam šāviens padevās svārupam. Atsitīs. Un, hei, bumba vārtos! Kaspars svārups vēl vienreiz pārspēj dzelmi. Ļoti skaisti vārti. Nu, cik tu skaisti varbūt pēc standartiņa. Ar galvu precīzi tālajā stūrī.